Re! Viss ēters ir te! Valsts nekustamie īpašumi lielu uzmanību energo taupīšanai pievērš jau kopš 2019. Gada. Daļa no šī uzņēma pieredzes var pārņemt un ieviest dzīvē arī citi. Pirms 3 gadiem valsts nekustamie īpašumi nomainīja savas biroju telpas. Samazinājām savus platību par 45%, pārbraucām uz modernāku ēku, kur iespējams jau pat esošajā stāvoklī regulēt dažādas iestatījumus temperatūriem vispār klimatam ēkā. Biroja telpu maiņa pret modernākām un mazākām samazinājas ikmēneša rēķinus par 65%. Ēkā izvietotie temperatūras, mitruma un ogliskābās gāzes sensori uzrauga komforta temperatūru birojā. Ikdienā pastāv arī lielas iespējas ietaupīt elektroenerģiju. Elementārākās lietas ir gaismas sensori gaitaņos, kur cilvēki iet cauri, kur nav jādeg visu laiku apgaismojumam. Esam uzstādījuši vendenūdens un aparātiem, kafijas aparātiem šos te laikaslēdžus elektroniskos, kas automātiski izslēdzās pa naktīm un nedēļas nogalēs. Tas īstenībā nav nemaz tik maz, dod ietaupījumu, jo teiksim, tā 30 iekārtas aprīkojot, tas gadā dod aptuveni 3000 eiro ietaupījumu. Ja piekdienās un pirmdienās darbiniekiem jāstrādā attālināti, tad 4 dienas apkuras līmeni telpās var krietni samazināt. Attālinātais darbs ļauj ietaupīt arī līdzekļus par telpu uzkopšanu. Energoefektivitātes eksperts Jānis Šipkaus norāda, mūsdienās ēkās ir tik daudz elektroierīču, ka nereti neviens nesako līdz to darbībai. Ir jāsastāda tos saraksts, jāsaprot, kur rodas lielākais patēriņš un jāpēta, par cik un kādos laikos tas mainās. To izdarot, bieži vien atklājās vesela strīpa visādu pārsteigumu, kad ārā nav sniegs, man strādā sniega kausētāji, jo vienkārši kāds viņus tur ir pieslēdzis, ieslēdzis un es uz jumta tik bieži nekāpju un nezinu, ka viņš tur ir. Atklājās, kad skolu virtuvēs strādā nosūces, virtuves nosūces nepārtraukti. Dati par katrā stundā patērēto elektrības daudzumu ir pieejami bez maksas. Tieši cilvēku paradumu maiņa un precīzi uzskaita dod iespēju patēriņu krietni samazināt. Es pārvietojos pa kāpnēm un katru dienu dodoties augšu plejup, es domāju, es arī ietaupu elektroenerģiju, jo lifts netiek izsaukts, netiek izmantots un mēs aicinām arī citus to darīt. Protams, izņēmums ir smagas kravas vai cilvēki ar pārvietošanās grūtībām. Pie paradumu maiņām ir visi paņēmieni labi. Ja? Spēles, padarīt to visu pa spēli. Ja ir pa stāviem skaitītāji, taisam sacensības pa departamentiem. Ja? Kurš tur kurā nedēļā patērēs mazāk. Piemēram, pašvaldības var savu iestāžu ietvaros radīt bonusu sistēmu. Katrai skolai, bērndārzam, visām pašvaldības ēkām ir savi mērķi, kuros viņiem ir jāiekļaujās. Tās ēkas, kuras iekļaujās mērķos, saņem gada beigās bonusu. Bonusā tiek piešķirts, piemēram, kafijas automāts vai apmaksāta darbinieka ekskursija. Lai mazinātu ūdens patēriņu, eksperti atgādina, ka birojos tekoši podu un pilošu krāni nav pieļaujami. Šādi defekti jānovērš pēc iespējas ātrāk. Ulds Birziņš, Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.